Ticības glābjošais spēks nav naiva paļaušanās uz brīnumu. Bet kas tas ir? Sveicināti, es esmu jezuīta priesteris Jānis Meļņikovs, un šī ir svētdienas doma. Tevi izglābs tava ticība, saka Jēzus. Vai ticība var kādu izglābt? Daudzi teiks jā, pat ja līdz galam tam netic, jo tā ir pareiza atbilde, jo tā gribētos ticēt, ka ticība kaut kas līdz galam racionāli neizprotams un praktiski nekontrolējams, var būt glābiņš no ikdienas rutīnas, kurdinošā smaguma, problēmu nomāktā prāta postošā sloga vai attiecību emocionālā tukšuma. Es domāju, ka ticība var glābt, bet glābiņš nav atbrīvošanās no visa cilvēciskā un ikdienišķā, jo kamēr mēs esam šai pasaulē, mums ir jādzīvo pilnvērtīga cilvēciska dzīve, kas ietver to, kas mums patīk, kā arī to, kas nepatīk. Glābiņš arī nenozīmē izolēšanos un noslēgšanos no dzīves realitātes, kā bēgot. Manuprāt, citādāk un kaut kādā ziņā saprotamāk par glābšanu runā psihologs Viktors Frankls, sakot, cilvēka glābšana ir caur mīlestību un mīlestībā. Šeit domājot nevis par nodošanos kaislei vai altruistiskai kalpošanai, bet gan attiecībām, ko raksturo vārds mīlestība. Tas ir dziļām un ļoti cilvēciskām attiecībām ar savstarpēju atklāšanos. Iespējams līdzīgi varam domāt par izteikumu ticība glābs. Glābs attiecības, kas tiek piedzīvotas, atveroties līdz cilvēkiem un pasaulē, ļaujot, lai tie ietekmē un veido manu pasaules skatījumu, vienlaikus ietekmējot pasauli ar saviem lēmumiem, attieksmēm un dzīvesveidu. Tā vairs nav bēgšana vai noslēgšanās, bet gluži otrādi apzināta iesaistīšanās, kas var glābt no personīgās elles un palīdzēt iegūt glābiņu, par ko runā ticība. Tas pilnīgi noteikti prasa drosmi, kas var būt vēl viens vārds glābšanai ar ticību. To Platons ir izteicis apgalvojumā, drosme ir savu veida glābšana, drosme veidot mīlestības attiecības, drosme dzīvot un būt, drosme ticēt un zināt, ka ticība tevi glābs.